Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā patvērumu mūsu valstī pieprasījuši 145 Krievijas pilsoņi, bet patvērums piešķirts 27 personām, 7 to panākuši tiesas ceļā. Patvērumu meklētāja plūsma no Krievijas šajā laikā nav būtiski palielinājusies un lielākoties lūguma atrodas izskatīšanā, turklāt ieceļotājs rūpīgi pārbauda drošības struktūras. Vairāk Ellas Semjonovas sižetā. Es mācos latviešu valodu, es runāju mazliet, saprotu. 35 gadus vecā kostīmu māksliniece Marija Kabiša ar diviem nepilngadīgiem bērniem ieceļojusi no Krievijas Latvijā pērn aprīļa sākumā. Kā pati saka, kolīdz spēja savākt visus nepieciešamos dokumentus. Latvijā, jo darba specifikas dēļ ir iepriekš te strādājusi, te dzīvo arī paziņas. Marija stāsta, ka Krievijā ilgstoši jau 15 gadus ir aktīvi piedalījusies opozīcijas rīkotajos protestos. Man likās, ka pirms 24. februāra nebija tik skaidru draudu, bet te jebkādas šaubas bija zaudētas. Viss pilnīgā agresija neatgriez risks punkts, un skaidrs, ka tas skārs ne tikai ārējo tā saukto ienaidnieku, bet to ienaidnieku meklēs arī iekšēji valstī. Protestēt Marija gāja arī pēc kara sākuma, taču atzīst, ka plaša protestu viļņa nebija, un pāri visam valdīja cilvēku bailes nodrošībniekiem. Ne ar kādiem plakātiem es negāju ārā, man bija ārkārtīgi bail, kad man draugi saka, Maša, tu esi tik drošsirdīga, paņēmi bērnus un aizbrauci. Es saku, draugi, šī nav drošsirdība, tās bija tādas dzīvnieciskas bailes. Pēc 24. februāra mana vienīgā vēlēšanās bija iebāzt bērnus sevī un bēgt neatskatoties. Savu protestēšanas pieredzi un bailes par bērnu nākotni Marija izklāstīja Latvijas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, pieprasot patvērumu. Taču iestāde viņai pērn augustā atteicās piešķirt bēgļa statusu. Lēmumā minēti vairāki iemesli. Tostarp tas, ka izceļošanas brīdī Krievijas tiesību sargājošajām iestādēm nav bijis intereses nedz par patvērumu meklētāju, nedz arī par viņas pilngadīgajiem bērniem. Nav informācijas, ka patvērumu meklētāji šobrīd Krievijā tiktu apsūdzēta vai pret viņu tiktu ierosināta krimināla lieta viņas politiskās aktivitātes dēļ. Viņu izceļošana notikusi plānoti un organizēti. Viņiem raisīja aizdomas, ka es biju rūpīgi izplānojuši savu aizbraukšanu, jo es mēnesi gatavojos izbraukt, bet patiesībā mēnesi es kārtoju dokumentu kaudzes. Pateicoties aktīvai advokāta iesaistei, Marija nolēma cīnīties tiesā un pērn decembrī šo lietu arī uzvarēja, iegūstot bēgļa statusu turpmākajiem 5 gadiem. Oficiālie skaitļi rāda, ka Krievijas pilsoņu interese par patvērumu pieprasīšanu Latvijā pēc kara sākuma nav būtiski palielinājusies. Tie ir ap 100 iesniegumiem gadā, šogad 25. Arī drošības iestādes pārbauda visus patvērumu pieprasījumus, visas lietas apstākļus stingri izvērtē. Šobrīd ir piešķirts 27 personām pat bēgļi vai alternatīvais status. Nu, 7 no gadījumiem šie status tika piešķirti, tiesas piešķirti. Kā norāda iekšlietu ministrs Māris Kučinskis, šobrīd pēc patvērumu lūdz arī tie Krievijas pilsoņi, kas jau dzīvo Latvijā. Taču, pēc ministra vārdiem, Latvija rūpīgi izvērtē katru gadījumu. Ar Putina nolamāšanu un bailēm no mobilizācijas vien nepietiks. Ja kādam ir bīstam atgriezties, tad Latvija viņus, protams, pasargās. Bet tādā ziņā, ka šeit aicināt, ka jūs tā varat izbēgt no dienesta, nemēs šādu politiku nevedam. Salīdzinoši mazo patvērumu meklētāju skaitu ministrs skaidro arī ar to, ka pati Krievija nelaiž viņus no valsts ārā. Ella Semjonova, Maris Jurgensons, Latvijas televīzija.